Šie ir sociālajos tīklos izplatīti kadri par notikumiem 31. Oktobra vakarā, kad Cēsu novada bāriņties darbinieki rēģējot uz saņemtu sūdzību ieradās apsakot kādu daudz bērnu ģimeni Vecpiebalgā. Man nav vārds uz vārds, es esmu dzīves cilvēks. Kā jūs sevi identificējat? Kā dzīvu cilvēku, dzīvu sievieti, pašnoteikusies, pašidentificējusies, autonomi. Dzīvs ja jūs neielaidīsiet mūs pret jums tiks pielietots fizisks spēks, ir saprotams. Es to noraidu. Vecāki ielais bāriņties darbinieks mājā atteicās, tomēr visi pieci bērni vecumā no 4 līdz 13 gadiem tovakar tika izņemti no ģimenes un aizvesti uz krīzes centru. Tas viss notikās ļoti neleģitīmi, ļoti beztiesiskā formā, bez pilnvarojumiem, bez viņi man mums neuzrādīja nekādas prokūras, neko. Cēsu novada bāriņties komentēt konkrēto gadījumu atteicās, pamatojoties uz datu aizsardzību. Tur anonīmi vienkārši rakstīts par to, ka mūsu mazie, ka mēs nerūpējamies par mazajiem, ka dzīvojam antisanitāros apstākļos, ka neapmeklē skolu. Mēs paši nodarbojamies ar savu mazo audzināšanu un skološanu. Tā kā viens no bērniem deklarēts Liepāja Agnes ģimenes lietu, skatīja Liepājas bāriņtiesa pieņemot lēmumu atdot bērnus vecākiem. Konkrēto lietu bāriņties nekomentē arī pamatojoties uz personas datu aizsardzību. Tikmēr māte norāda, ka tagad bērni reģistrēt kādā Amerikas privātskolā Home Life Academy, bet turpina mācīties mājās. Konkrētās mācību iestādes mājaslapā minēts, ka tā juridiski atzīta 5 ASV štatos un iekļaut starptautiskajā kristīgo skolu asociācijā. Ir jāskatās, vai šī izglītības iestāde ir atzīta un vai viņi izsniedz oficiālu valstisku atzītu dokumentu tādā gadījumā, ja viņš šādu izglītības iestādi ir beidzis ieguvis oficiālu pamatizglītību, viņš var iestāties vidējās izglītības iestādē Latvijā. Izglītības kontrolas valsts dienestā norāda, ka likums liedz neizglītot bērnus. Mājmācība ļauta tikai tad, ja bērns reģistrēts kādā no Latvijas izglītības iestādēm. Tālmācība ir atļauta arī ārvalstīs reģistrētās izglītības iestādēs, taču tām jābūt oficiāli atzītām savā valstī. Sociālajiem dienestiem būs jāskaidro mācis izvēlētās skolas leģitimitāte Latvijā. Ir ļoti svarīgi, lai tas vecāks tagad neatslāps, bet lai viņš turpina to savu sadarbību ar sociālo darbinieku, lai uzticās viņam jāsadarbojās ar skolu, ar bērnu dārzu. Dati rāda, ka gan 2021. Gan 2022. Gadā Latvijā no ģimenēm šķirti aptuveni 1000 bērnu. Visbiežāk tāpēc, ka vecāki viņus pamet novārtā alkohola vai narkotika dēļ. Arī dati par izglītību nav iepriecinoši. Pērni izglītības kvalitātes valsts dienas konstatējas, ka pašvaldībām nav ziņu par 1881 bērnu atrašanās vietu. Līdz ar to nav arī skaidrības, kādu izglītību viņi iegūst. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.